Šīs ir pieci. Turpinājumā mums pievienojas arī Roberts Blass, kurš tikko dzirdējāt sižetā, bija laikam izlicies ja, par homoseksuālu cilvēku. Arī pēc man labi devie... sanāca īstenībā. Nu, to mēs nevaram spriest. Jo... Man neviens nepamanīja neko. Neviens, varbūt viņi nezināja, kas jāpamana. Un mums arī no mozaikas Kaspars Zālīts. Labdien! Sveiki! Tikko dzirdējām sižetu, kā jūs vērtējat, apmēram tā situācija varētu tāda būt, kā tikko dzirdējām, īsāk sakot, cilvēkiem, kas izjūtas, kas jūtas kā homoseksuāli, viņiem ļoti grūti atklāties, un tā, ka viņi meklē padomu, sot pie dombiedriem, kas bija trīs eksperti, un vēl viens mācītājs, kas aicina apkurot savī dēmonus. Kāda tā situācija varētu būt apmēram tāda? Nu, es domāju, ka ir tie gadījumi, kad apkurosim dēmonus vai slēpsim, ir, tie aicinājumi ir stipri vairāk bijuši nekā dzirdēt šajā. Jā, tā kā, bet man ārkārtīgi izvienībā priecēja visi šie trīs un ir tīpaši divi gadījumi, kad tiešām aicināja pie dombiedriem, un es ļoti ceru, kad nevienam jaunietim vai nevienam cilvēkam nenāksies nonākt pie pēdējā cilvēka, jo tas ir pateicoties šādam cilvēkam, parasti šie aizklopējās šīs skapja durvis un iespējams var notikt pats bēdīgākais. Un, nu jā, tur vada nevis kāda demoniska spēka, bet te kādu vada ļoti liela stereotipa un aizspriedumu. Bet cedot arī sākumā Žanete, kā Roberts viņu sauca, minēja, ka viņa esot apsvērus arī pašnāniecisks domas, tas tā bieži gadās. Man to ir grūti teikt par Latviju, jo Latvijā mēs neapkopojam šādus datus, jo Latvijā arī netiek apkopot dati, kāpēc jaunieši izdara pašnāvības, bet ja mēs salīdzinām to pašu ASV vai Lielbritāniju, tad tas skaits ar jauniešiem, kas izdara pašnāvības savas seksuālās orientācijas dēļ, ir diezgan liels. It īpaši tas notiek, ka tādā gadījumā ir balstīt uz cilvēku dzimumu identitāti, jeb tās personas, kas piedzimst, tas nozīmē svešā ķermenī. Un tad tas skaits ir vienkārši ārkārtīgi augsts. Un kā tev bija, Robert, runājot gan ar meiteni, gan pēc tam ar speciālistiem, vai tev likās, ka nu, tā, tas ceļš, kā risināt problēmas, ir skaidrs, vai tomēr nē? Nu, īsti nē. Nu, priecē tas, ka tā speciālista attieksme lielākoties ir atbalstoša tādā ziņā, ka viņi aicina neslēpt to, bet es gribēju Kasparam paprasīt jautājumu par to. Es uzrunāju šos četrus speciālistus, bet es tēloju tādu neabružājušos cilvēku, kurš varbūt tikko ir atskārtis, un es gribēju prasīt, vai tiešām šie ir tie īstie cilvēki, vai vispār vajag pie tādiem speciālistiem vērsties, vai varbūt vajag uzreiz uz dombiedru grupu iet, uz mozaīku, varbūt uz citām, vai ir kāds cits, kas var palīdzēt? Nē, nu es viennozīmīgi, ja ir vēlme vienkārši satikt tādas pašas cilvēkus kā tu, ir pirmam kārtām apskatīties apkārt. Nu, nevar jau tāpēc acīm pateikt. Jā, bet mēs esam nu, tādā pašā, jo mēs būsim drošāka sabiedrība, jo mēs varēsim to arī pateikt viens otram, neko nekādīgi neslēpjoties, bet droši var nākt pie dombiedriem, droši var iet citās vietās, kur cilvēks satiekās, bet ja iekšē ir tā sajūta, ka kaut kas nav labi un kad ir tās kaut kādas iekšējās bailes, var aiziet palūkt palīdzību pie, drīzāk pie psihologa, vienkārši izrunāties, lai tas ir tas, ko psihologs arī tev teica, bija tas, ka pieņemt sevī to, ka tev ir tā identitāte, jo ļoti, ļoti bieži, kas notiek, ir tas, ka cilvēks nepieņem, viņš sevī to slēpj, un tad no tā, ka tu to slēp arī, tās lielākās problēmas arī sākas. Nu, otrs pēc atkal ļoti bieži tieši tāda agresīvai stereotipu atkal tādā uzvarmošana parādās laikā, kad ir praida gājiens, jo tad izskatās, kad ir vislielākā uzmanība, un tad arī bieži vien cilvēki min par to, nu kāpēc jūs te nākat. Es atceros, bija arī par līdzīgu problēmu runāja ar aizliegties paņēmienus, kuros bija veikts tāda aptauja, jo zielas cilvēkiem bija jautāts, vai viņi gribētu aizliegt krišnītu gājienu, un viņi teica, nu nē, kāpēc atšķirīga kultūra, atšķirīga viedokļa, mums taču visiem dzīvo kopā, viņi taču tikai tur dzied un iet un krāstaini ģērbis. Un tā, ka viņiem jautā, vai vajadzētu aizliegt praidu, tad atkal vairs nebūs komentāru, tas ir bezmaz slimi un neiespējami un tā. Nu jā, tad jautājums par to, kā tad ir bieži vien tā atklātība varbūt nāk pa sliktu cilvēkiem. Kā lai tur samēro to, kurā brīdī tas nostrādā pa labu, kurā brīdī pa sliktu? Es domāju, šajā gadījumā, jebkurā gadījumā atklātība būs pozitīva lieta, jo mēs vairāk būsim atklāti, jo īstenībā cilvēks zinās, ka mēs atrodamies šeit.
līdz 2005. gadam, kad bija pirmais Prides, lielākajā daļā sabiedrības geji vienkārši nepastāvēja. Vai viņi bija, kas bija Kārlis Streips, tad parādījās vēl dažs labs, tad bija baumas par vienu, baumas par otru, bet mēs salīdzināsim valsts, citas valsts, kur pagriezies, nu, un tu iznāks no skapa, un man vislabākā reakcija īstenībā būtu iznākot no skapa vecākiem vai draugiem būtu tā reakcija, nu, so what, nu, un. Ja tas, tā ir tā pareizā reakcija, kurai būtu jābūt, jo nevis kaut kādam žēlumam vai kā savādāk, ja, jo mums vairāk būs cilvēki, kas ir atklāti, tu uzskatīs par tu normu, kas tā ir norma. Bet kāda ir ikdiena cilvēkiem, kurš ir atklājis, ka viņš ir homoseksuāls? Kā viņam paiet ikdiena? Vai tas nav problēmas darbā, problēmas uz ielas? Es nezinu. Es neesmu jautājis Kārlim Streipam, kā viņam ir sešdien, viņu rādu šeit gaitiņos ejam, bet nu, kā jūs varētu to raksturot? Nu jā, tas ir Kārlis Streip, mēs saucam the only gay in a village, ja vienīgais gay ciematā, bet Tā dzīve, protams, ir atkarība, kurā vietā tu atrodies, kādā darba, kas tev par darbu un vai kā savādāk, bet pats lielākais gadījums ir, tu nekad nebūs atklāts darba vietā vai ļoti reti, kad šāda gadījuma būs. Visgrūtāk būt atklātam ir kādos arī publiskos pasākumos vai kā savādāk. Ja, tad es mūžīgo piemēru, mums sekundu laiku mūžīgo piemēru, ko es minu, kur es īstenībā sajūtu visfantastiskāko, tādu tā grupas coming out bija Lady Gaga's koncertā, jo pēkšņi vienā brīdī tie jaunieši, kas bija sapulcējušies Monster Pitā, viņi beidzot sajutās, ka viņi ir savu cilvēku vidu un ka viņi ir drošībā. Izejot no Monster Pit, tu atkal redzēji, ka tie jaunieši vienkārši ieraujās sevī vai kā savādā. Kas ir Monster Pits? Monster Pits bija Lady Gaga's koncerts paša priekša, kas ir viņas lielākie, trakākie fanes arī tur bija. Man bija tāds jautājums, cik lielā mērā Latvijā līdztiesības kontekstā šo situāciju ietekmē Krievijas tuvums, ņemot vērā, ka tagad ir pilnīgs paziņojis, kad ir absolūti aizliegts jebkāda veida propagandēšana, šī homoseksuālisma propagandēšana Krievijā, un kādā veidā varbūt tas ietekmē Latviju, varbūt, nu, mums ir ļoti daudz krievlodīgi iedzīvotāji, kuri patērē medijus, un viņi varbūt redz tieši medijos, kā tiek apspiesti, Kā policija apspiež šos gājienus, varbūt nu, piketus, geju, lesbiešu un transseksuāļu, varbūt viņiem tagad vēl asāks tās sajūtas arī Latvijā radīsies? Nu, es neticu konspirāciju teorijām, bet ja mēs skatāmies, kas Latvijā notiek, mums ir referendum eksperts vārdā Lindermans, un viņš ir apvienojies kopā ar Dimitar Kungu, kas arī vāc parakstus, esam organizācijas sargāsim mūsu bērnus. Tā kā es tur sajūtu, ka mūsu nelielai kaimiņu valstī varētu būt kaut kāda interese šajā vienkārši destabilizēt lauku šeit un radīt kaut kādu, nezinu, spriedzi sabiedrībā, bet jā, nu, ko mēs redzam, mūsu kaimiņš ir rada piemērus daudzām valstīm, kas viskas notiek apkārt. To pašu centās izdarīt ar Ukrainu, tas pats arī ir Kazahstānā, šis pats likums, tas arī Kirgistānā un arī dzen uz Latviju, tas arī dzen tiek darīts. Tā kā, nu, es negribu ticēt dažādām konspirāciju teorijām, bet te jau sāk likties tās puzles gabaliņu kopā. Tā kā es ļoti ceru, ka Lindermann Dimitar iniciatīva nogrims diezgan ātri un neradīs daudz pēcnācējs vai dzirdīgas ausis mūsu sabiedrībā. Bet kā ir paša organizācija? Jūs varbūt, vai jūs neredzat arī savā dārza akmeni par to, ka tomēr stereotipi ir un vai tā situācija uzlabojas? Protams, akmenis ir jebkurā dārziņā un mēs arī cenšamies strādāt, lai skaidrotu sabiedrībā, lai skaidrotu citiem, lai skaidrotu jauniešiem tā tālāk par to, ka seksualitāte, seksuāla orientācija vai homoseksualitāte ir norma un nav no tā jābaidās vai tas nav nekas tāds traks, no kad tūlītās būs pēdējā stundiņa klāt, tā kā, bet tas, ko mēs cenšamies darīt, mēs skaidrojam, paldies, ka mēs varam arī būt šeit, jo bez skaidrošanas nekas nebūs tā kā. Paldies jums, lai atnācāt. Ar mums kopā bija Roberts Blass no 5LV un arī mūzikas pārstāvis Kaspars Zelīts. Paldies jums, lai atnācāt. Paldies. Tu klausies 5LV.